Vēl nesen Millija dzīvoja tukuma dzīvnieku patversmes būrī, salā un augstumā, bet kopīgiem spēkiem mēs viņai palīdzējām. Man ir milzīgs prieks par to, ka te ir sanākuši daudz sveši cilvēki, kuri pats vai pats strādā, tā kā tad labākie draugi. Izdomājām, ka varam palīdzēt gan ar rokām, gan ar padomu, gan ar instrumentiem un atskrējām uz šeien. Katrs pieliekot mēs savu roku, daram kaut ko labu. Nebija ticības, ka kaķmāja var uzcelt tik ātri. Bet ieradās tik daudz pozitīvu cilvēku, ka kaķmāja tāpa gatava vienā mirklī lūk. Mēs visi esam ļoti priecīgi, nu, tai skaitā arī kaķi. Ir silts kaķi apmierināti murrā. Paldies visiem, kuri atsaucās mūsu aicinājumam un atbrauc palīgā. Tukuma dzīvnieki nu ir pēduši un ir siltumā, bet ir vēl tik daudz citu darbu, kas ir jāizdara. Arī turpmāk sanāksim kopā, palīdzēsim un savām rokām darīsim labus darbus. Un vēl viena vieta Latvijā kļūst labāka. SMS Kredit LV fonds labie darbi.